Čau, čau, mani dārgie skatītāji! Šodien mēs liesim pamatus krāsniņai, kur atradīsies šeit atpūtas zonā virtuvē. Turpinājums sekos! Čau, čau visiem! Šodien gatavoju svaigo kāpo zupu, bet es tev esmu mājās sagatavojusi, sagriezusi un paņēmusi līdzi, jo man jātaisīt diezgan daudz, jo būs diezgan daudz ēdāju jābaro. Es tev esmu visu jau sagriezusi, jo ūdens man īpaši daudz nebūs pieejams, jo viņš būs vajadzīgs celtniecības darbiem. Gaļiņa jau smaržo garšīgi. Likšu klāt arī mājās iepriekš jau sagriezto un sagatavotos kartupeļus, burkānus, tur garšvielas ir. Visādas lapiņas garšīgas, pipariņi, sāls. Un pieliksim klāt svaigos kāpostus. Ņemma garšīga to. Zupīte garšīga, jā. Lai visus darbiniekus varētu pabarot un draugus un radiņus. Beigās pievienosim arī zirnīšus. Nu, tagad lai turpina vārīties. Pieliksim zupiņai zaļos mazos zirnīšus. Armatūra tagad ir veiksmīgi piestiprināta. Nu, tūlīt tiks viss aizliet ciet ar cementu. Palēnām arī sāk pildīties krāsnes pamati. Ar baltu aci palūri. Vēl kādas pāris ķerres vajadzēs, un tad pirts pamati būs gatavi. Armatūra arī ir sastiprināta, kā jau minēja iepriekšējos kadros, lai viss savienojas ar sienām.
nekas nešūpotos. Un rītdien jau būs viss muki sacietējis. Es jau visu laiku runāju, nu runāju, reka man saka, kāpēc es nekomentēju. Jā, tagad var jau saprast, ka tiek izlīdzināts pamats. Lai nebūtu tāds pļek-pļek. Un vēl vienu ķerriņu vajadzēs. Lūk un krāsnes liešanas pamati ir arī pabeigti. Un vakars ir pienācis un laiks jau doties uz mājām.